Viņš tev ar kaut kā jāk. Palīdam. Redziet, es vēl par vienu lietu, kā saka, šeit no galījuma uzreiz, kā saka, pateikšu. Pateikšu. Vieta ir jau. Nu, tu austrums teici, pats austrumos apsēties. Pats austrumos apsēties. Tā kā praktiski ļoti labi, ka šeit dienu pozīcija ir. Tāpēc tu viņus jau klasificējās stāžu. Austrumi ziemeļi starpās enerģijas, iet maigās ar rietumi dienvidi, nu viņas ir mīkstādas, ir kā, nu, teiksim tā, ar jūtām saistītas vairāk dienvidi rietumi, lai šīs te ir vairāk saistītas austrumi ziemeļi, kā saka tā, viņas arī daži, kad jūtējās tādā veidā. Tā kā, ja mums tas dienvidi elements ir kurā gadījumā ir nepieciešams, jo vēl kāda lieta, kā var Kas ir ar dienvidu īpašību raksturīgākā? Kad mēs runājam par pasivitāti, tad es varbūt noraksturošu ugunsdzēsēju mašīnas esat redzējuši. Tur ir lafetnieks, nu tāds stopurs. Nu, kur ūdeni, nu Jelgavas ūdens. Tātad austrumi tā ir uguns, sarkana ugunsdzēsēju mašīna ar 2 tonnām ūdens un lafetnieku. Ziemeļi ir balta ugunsdzēsēju mašīna ar 2 tonnām ūdens un lafetnieku. Rietumi zila ugunsdzēsēja mašīna ar 2 tonnām ūdens un lafetnieku. Dienvidi dzeltena mašīna bez lafetnieka, bet ar 4 tonnām ūdens. Dienvidiem ir enerģijas vairāk, bet viņiem nav vektora, saprotiet? Tāpēc starp dienvidiem ir viena lieta ar dienvidu enerģiju. Jūs varbūt kādreiz sastapsiet cilvēkus, kas ir ar dienvidi, bet pēc dienvidiem neizskatās. Ir cilvēki, vai tas mums zimšanas vai dzīves laikā iegūts, ir tāds jēdziens krieviski vikovanī jūk. Dienvidi ir bez vektora, bez lafetnieča. Un viņi it kā tāpēc ir it kā vājāki par nu, citiem. Viņus daudz izmanto, cenšās izmantot vienkārši kā enerģijas rezervārus. Saprot, no kuriem pasmēties enerģiju. Kā enerģijas rezervārus cenšās izmantot. Dzīvot un reizēt. Arī tā mēs būtu. Kā tev lafetnieku iegūt? Bet ir tāda lieta vipovanī dienvidi. Nu, dienvidi ar vipu. Tas ir dienvidi ar 4 tonnām ūdens un ar lafetnieku. Un tie vipovanī dienvidi, viņš var aizbāst aiz jostas gan visus kopā ņemošas. Nu, tāds vipovanī dienvidi, tas vod portus tam ir romānā. Tas ir vipovanī dienvidi, uz viņu nepadzīvos. Tas ir vipovanī dienvidi. Nu, varbūt no personām, kā lai to pasaka, pateikšu, kā saka, vipovanī dienvidi ir koros. Dienvids ar vipu, saprot, ja tur ir lieta ir tāda, ka dienvidi ir kā pasīva enerģija, bet viņam būs visam tam vēl ir tas vektors klāt. Elvis Preslīs dienvidi. Puls Makartnīs dienvidi. Vienkārši viņi ir dienvidi, bet ar to vektoru klāt, saprot, ar virsības. Kā viņu iegūt? Es domāju, kad dienvidi sāk paaugstināt savu enerģētikas līmeni līdz kaut kādai stadijai, tad viņiem pašiem tas vektors parādās tā būtiņa uz āru. Apkārtēji kā cenšās visu laiku dienvidiem pa drusciņai nosūkt, saprotiet, tur, lai viņiem visu laiku ir kā tie 10% līdz tam pietrūks. Saprotiet, dienvidiem vajag, lai tas vektors parādītos. Visiem ir 2 tonnas enerģijas. Dienvidiem vajag, lai vektors parādītos, lai būtu 4 tonnas un vēl 100 kilogramu. Apkārtējā pasaulē jūs dažreiz tiecās noturēt tā uz 3,5 tonnām, saprotiet? Jo apkārtējie jūt, ka viņi vēl sīrē enerģiju. Pats interesantākais tas, ka jūs dažreiz redzēsiet dienvidu sievietes ļoti smalkas un kā saka, trauslas sīkstas, bet viņos iekšā tā kā uguns, tā ir tāda dienvidu tipsa uguns. Tā. Un vēl ko par dienvidiem pateikšu. Dienvidu sievietes dabiskajā formā viņas ir mazliet pilnīgas. Un ja viņas ir tādas piedzimušas, viņām nevajag censties, kā saka, novājot. Tā ir dabiskā forma, nu dienvidiem mazliet iet tāds, kā lai to pasaka, pufīgi. Viņi ir pēc tāda, pēc ir pēc enerģijas.
Ja viņi ir vienkārši, kas, ka viņi vas ir vai uguns, nu holēriskais miesas uzbūr, nu holēriskās, uguns ļoti daudz. Vai nu sievietiem bieži vien izpaužās tāds mazliet viņas apavīgas sieva, vai liela augu. Un šeit ir viena tāda lieta, ka, ja piemēram dienvidu tipa meiteļums dienvidu tipā piedzimusi, un jūs centīsieties no viņas iztaisīt tur manekeni vai modeli, jūs viņai varat veselību sabendēt uz visu mūžu. Dienvidi viņi tie vari vai daskēzi, viņiem organisms nevar uz askēzi tīpā. Viņiem askēzi ir pretamības, kad viņiem psihisākie krīsti. Iedomājieties asketisku korpusu, saprotiet? Korpus asketis. Un tā tad, šīs te lietas, kuras mēs dotajā momentā mums iesākumā vajadzēja iekalmēt, ir tas, ka pēc tārtas mēs skatāmies. Viens, divi, trīs, ceturtais summa kādā vietā enerģijas, kā uzvārts viens uz otru. Kad mēs skatāmies, kuras priekš mums ir tās eksistenciālākās. Nu, kad mēs izjūtam. Teiksim tā, rietumi saka, nes skumīs. Piemēram, Dita skatīsies, ar kura diena var būt tāda, kad man tiešām tā es tiešām tādas skumjas izdzūtu vai dzērnieka iedvesmu to īstenu. Skatīs, kā saka, savā šinī te kvadrātā. Nu, šeit lapu, kad uz vaigzmē. Nu, piemēram, vienkārši skaties, kā saka, skaties savā kvadrātā. Tātad, ja tu esi kini, tad uz stūri, uz krustā, tad viņš uveni tātad būs. Tā diena, kad izmantīs, tā saka, skumjas. Šeit ļoti labi krusti redzam. Vienkārši vajag redzēt vēl arī šos te krustus skatoties. Tā kā pretējot? Nē, nu jā, krusti, nu piedzināmas pārni, 90 grādu leņķi. Tie krusti, 90 grādu leņķi. Tāpēc ir, tāpēc redzēt šo apļu struktūru ir ļoti svarīgi. Jo no struktūras var daudz ko iemācīt. Nu, šie te visi viens stars atrodas vienā krustā, nu teiksim tā. Redziet, kāds princips jau šī kalendārā ir ietverts. Ir ietverts četras debesu puses. Un tas, ko teica, tas, ko ķīniešu tradīcija māca. Mēs pēc tam otrajā kursā pieskarsimies mazliet ķīniešu tradīciju. Jūs redzēsiet, ka praktiski šīs te zināšanas viņa sakrīt vai sinkronas arī dzina pārmaiņu grāmatu. Tātad ķīniešiem šis bija ēteris, vai koks. Nu, būtīgi. Tie ir tie četri galvenie stūri. Čičan, Ahal, Ok un Men. Četri koki, uz kuriem balstās visums. Četros debesu stūros iestādīt. Tie ir tie četri koki. Tālāk iet uguns, starteris aiztece. Tālāk iet augsne, sirds. Augsne, sirds. Ķīnieši tādī astroloģijā nav jēdzienu zemē, tieši augsne. Tālāk iet metāls, jeb gaiss, dažās situācijās viņi sauc metāls, dažās gaiss, tāpat kā šeit sauc ēteris un dažās koks. Un ūdens. Ūdens ir tur, kur kustības efekti. Muļuk ūdens, kam, kava un hiši. Ūdens enerģija, nu pēc ķīnieša tradīcijas, kur ir daudz dažādu efektu. Un praktiski šīs zīmes var arī teikt tā, ka kāpēc šeit četras mašīnas uzbūvētas? Tam mēs varam katru enerģiju sadalīt pa apakšnīgiem. Viens, čičan būtība, imiš starteris, kava motors mašīnas, ben navigācijas stūris iekārta, muļu kustības efekta. Un tā ir kurš. Tā tad, mēs arī tad saprotam, ka es aprakstu enerģijas. Kad enerģija tīrā veidā būs te, kur rakstīts būtība. Tātad čiča, ahau, men un ok, tās ir enerģijas tīrā veidā. Nu kā īkšķi.
A pārējās ir modificētas. Tātad, ko nozīmē, kā saka, nu modificētas? Tas nozīmē, ka... Lamatam piemīt kaut kas no austrumiem, ebam piemīt kaut kas no ziemeļiem, kaut tā ir dienvidu zīme. Kibam piemīt kaut kas no rietumiem, kaut arī tā ir dienvidu zīme. Nu, modifikācijas tādas. Nu, mazliet enerģijas jau jaucās. Bet to jūs redzēsiet drusciņu vēlāk, kad mēs runāsim par kvadrantiem. Kvadrantus kā var iedalīt kvadrantus? Ja, piemēram, ir mašīnas, būtība. Redziet, šodien mēne diena būtība. Rietumu dienas būtība. Kas ir rietumu dienas būtība? Kas ir rietumi? Iztēle perspektīva. Tātad, būtība, stepceļs, motors, stūris iekārta kustības efekti. Tātad, šeit virzība iet no menu stāvu. Tālāk, būtībā hau un no haus kā kam. Nu, it kā dienvidu. Šeit ir rietumu piecinieks, šeit dienvidu piecinieks, šeit austrumu piecinieks, šeit ziemeļu piecinieks. Sapratāt? O, būtība, un hiši ir jau ziemeļu efekti. Tāds piecinieks. Tāpēc jums ir jācenšās tā, lai to pasaka domāt, kā saka piecinieks, kad jūs domājat par enerģiju. Piemēram, čuveni. Nu, enerģija, čuveni. Jūs zināt, ka čuveni ir rietumi, jo zili viņi. Bet čuveni atrodas ziemeļu enerģijas tam ir, nu, kvadrantā. Tātad tie ir rietumi, bet kaut kas no ziemeļiem viņi. A kimi, redziet? Kimi, ziemeļi. Bet kimi piemīt kaut kas no austrumiem, viņš austrumi kvadrantā. Varētu teikt, ka tīrā veidā kā austrumu enerģijas vai ziemi, tīrā veidā ir men, ok, ahau un čikšā. Vai tad men? Men, nu tas ir polārās zīmes, viņas tā arī sauc polārā krusta zīmes. Ja būtība, ja enerģija būtība. Men, čikšā, ahau. O, ja varētu drusciņi, ko zīmi, kur šeit bija tas kalendārs, aptas viss redzāt, vienkāršāk uz zīmiem dažas lietas parādīt. Ot. Šeit redzams, kā saka, šeit ir vēl viena lieta ļoti svarīga, lai jūs saprastu. Tagad būs... Kardinālais krusts, ok. Ahau, čikšana men, būtība, virziena. Šī ir virziena būtība. Kas veido krustu? Jautājums nezasīt. Kas veido krustu? Nu, krustu, kas veido? Vietējās nogrieži. Nu. Krustu veido divi nogrieži. Ja divas diagonālas. Un šeit ir pats interesantākais. Nevienā grāmatā jūs neizlasīsiet to. Par to nekādos informācijas savoties. Ja jūs sapratīsiet diagonālus, cik pirksti redzami ir cilvēkam? 10. 10 kājām. Ir 10 diagonālus. Un kas tad veido kardinālo šo te polāro krustu? Divas galvenās diagonālas. Prāta diagonāla un mīlestības diagonāla. Prāta diagonāla un jūtu diagonāla. Prāts un jūtas. Saprotiet, kāda ir prāta diagonāla? Čikčā, čūska, turedzīgs prāts, kas redz detaļas. Men ērglis, plašs prāts, kas redz perspektīvu, bet detaļas neredz. Mīlestības diagonāla viņu šķērso. Op, suns, kas mīl formu, kas pieķerās formā. Tēlam, formam, būtnē, cilvēkam, dzīvniekam. Saimniekam, bergam. Ahau, pretējais mīlestības piks, kad cilvēks atrodas mīlestībā kā enerģijā. Uz ķērā. Dieviņš, ahau. Jā, dieviņš.
kad viņš atrodas mīlestībā, saproti? O, es mīlu lietu, es atrodos mīlestībā pretī.